Labrīt, mīļie skatītāji! Adventa laikā dzirdam ieteikumus ļauties pārdomām, mieram, klusumam un arī gavēnim. Bet mūsu ieteikums jums jebkurā laikā ir noskatīties raidījumu Ķepa uz sirds. Šodien raidījumā skatieties. Ornitologi sagrauj ilgi uzturētu mītu, putnu pievarošana ziemā vairāk vajadzīga cilvēkiem. Putni bez tās var mierīgi iztikt. Runča griķa meklēšanā iesaistās tūkstošiem cilvēku. Kā meklēt un atrast pazudušu kaķi, ja nav zināms pat tas, kurā pilsētā viņš pazuda? Ilga un rūpīga mājdzīvnieka izvēle atmaksājas. Par to ir pārliecināts Valmieras teātra aktieris Mārtiņš Meijers un viņa sunīte Nefertiti. Cik rotaļlietu nosaukumu spēj iegaumēt suns? Jūs būsiet pārsteigti! Putniem ziema ir grūts laiks. Augstums liek intensīvi baroties, lai uzturētu ķermeņa siltumu, bet barības ir maz. Lai putniem palīdzētu pārlaist ziemu, cilvēki tos mēdz piebarot. Ja arī jūs esat nolēmuši barot putnus augstajā sezonā, tad ļoti svarīgi ir ievērot vairākus nosacījumus. Ornitologi uzsver, ka iestājoties augstumam un sniegam, dabā pat tiešām samazinās putniem pieejamā barība. Tomēr arī šādos apstākļos putni paši spēj atrast sev nepieciešamās barības daudzumu. Tāpēc putnu barošana ziemā pirmkārt tomēr ir vajadzīga pašiem cilvēkiem, lai mēs justu, ka par kādu rūpējamies. Taču, ja to esam sākuši darīt, tad nekādā gadījumā to nedrīkst pārtraukt. Tā būtība tāda, ka tie putni sāk rēķināties ar to, ka tur barība regulāri ir, piemēram, zīlīšu bariņa zina, ka viņa šeit ikrīt apgaitā lidos, šeit viņa paēdīs, un viņa necenšās izmantot tās iespējas, kas varbūt tālāk citās teritorijās. Putnus jāturpina barot līdz pavasarim, kad ne tikai dienās, bet arī naktīs gaisa temperatūra nav zemāka par 0 grādiem. Ja mēs runājam par zīlītēm, kas ir populārākie tādi barošanas objekti, tad top kārums noteikti saulespuķu sēkliņas. Pēc tam ir klasika, protams, speķādiņa. Mēs varam dot arī vēl šo to, kas paliek pāri kaut vai no paša mūsu galda. Tikai noteikti nevajadzētu barot sālītu ēdienu. Un droši vien, ka nederēs arī cukuru un kaut kas tam līdzīgs. Putnu iecienīta barība ir auzu pārslas, grūbas, prosa, putraimi, zemes rieksti, linsēklas, labības graudi, arī dažādi nezāļu sēklas. Šorīt iemācīsimies pagatavot maisījumu, kas ziemas spelgonī lieliski bagātinās putnu ēdienkarti. Uztaisīsim diezgan vienkāršu recepti putniem uzkaramo konzervbundžu. Ūdenī ieliksim konzervbundžu ar cūku taukiem un taukos iebērsim auzu pārslas. Barību var papildināt ar saulespuķa sēklām, kas ir viens no iemīļotākajiem putnu kārumiem. Pirms ēdiens tiek izlikts putniem, ir jāpagaida, līdz tas atdziest un sacietē. Šādu konstrukciju mēs varam mierīgi iekārt zarā. Labums ir tas, ka teiksim, tāda vārna sīļa, kāda stipra putna, viņa nevar nekur aizstiept. Un, pat īpaši nevar noturēties, viņa dera zīlītēm. Un zīlītes te turēsies un mierīgi izēdīs. Viņa var pat karāties pat tādā veidā, pat otrādi. Zīlītes spēja pat no apakšas izēst. Vienkāršākais veids, kā barot putnus, ir stingrā stieplē koka zaros iekārt speķa gabalu. Mazos putnus ērti ir barot klasiskajās mājiņas tipa barotavās ar jumtu. Barotavu var izgatavot arī no tetrapakas. Putnu barotavas var izvietot visdažādākajās vietās – koka zaros, mežmalās, pie ēku sienām un uz palodzes. Tās barotavas lielākais pluss, ka tas ir vienīgais laiks gadā, kad mēs putnus redzam tuvumā pie loga. Ir ļoti labi, ja tuvumā ir kāds biezāks krūms vai koks, un šie putni, kas barojas barotavā, ka viņi var vajadzības gadījumā noslēpties. Tā vajadzība parasti tas ir zvirbuļvanaks.
Ūdensputnus, pīles un gulbjus nav ieteicams barot, jo tad šie putni, pienākot salam un ūdenim aizsalstot, neaizlidos prom uz piemērotākām ziemošanas vietām. Taču, ja pīles un gulbjus ir sākts barot, tas jādara līdz pavasarim. Jāņem vērā, ka gulbi var kļūt tik ļoti atkarīgi no barošanas, ka paliks uz vietas pat tad, kad ūdens aizsals. Tas draud ar putnu iesalšanu ledū un bojāeju. Pusotru gadu vecā strīpaina lauma patvērsmē nonāca, kad tika pamanīta klaiņojam kādas daudz dzīvokļu mājas apkārtnē. Savas miermīlīgās uzvedības dēļ var secināt, ka kaķenītei iepriekš ir bijuši saimnieki un viņa nav dzimusi uz ielas. Lai gan kaķenīte pārvietojas uz trīs ķepiņām, tas viņai nemaz netraucēs skriet, lekt un mesties ar vienu jaunās rotaļās. Lauma būs piemērots mīlulis ikvienam, arī ģimenēm, kurās aug bērni. Pērnā gada decembrī ķepa uz sirds viesojās pie viena no talantīgākajiem suņiem Latvijā. Mazais krievu toiterjers vārdā Zirnis arī mums demonstrēja savu neparasto talantu. Viņš spēja atšķirt aptuveni 20 dažādu rotaļlietu nosaukumus, un tos ir tik labi iegaumējis, ka saimniekam var atnest jebkurā brīdī. Tims ir! Tims nav? Tims! Vai šādu prasmi var apgūt katrs suns? To mēs šorīt redzēsim. Ar sarežģīto uzdevumu tikt galā apņēmies 3 gadus vecais Jorkšīras terjers vārdā Petija. Skaidrības labad jāsaka, ka līdz šim Petija neko tādu nav darījusi, taču nav arī tā, ka saimniece ar viņu nemaz nebūtu strādājusi. Mēs iesakam strādāt ar viņu, kad viņa jau bija 3 mēneši, un iemācam dažas komandas. Tādus pārastas komandas, kā sēdēt, gulēt, dot ķepu, bals, dot pieci. Šorīt jauno prasmi Petijai palīdzēs apgūt kinoloģe Jūlija. Lai sākt apmācību, ir nepieciešama suņa mīļākā rotaļlieta. Ja man suns nespēlējas, var arī uzsākt trenēt ar tādu suni, kas nespēlējas, bet paņemiet kaut ko tādu, kas sunim varētu šķiet interesants. Un ar to mēs sākam. Lai suni motivētu un apbalvotu par paveikto, ir nepieciešami našķi. Viņam ir jāsaprot, te ir jāpakustina savas smadzenes, kas ir jādara. Kad šeit vienkārši tāpat tos našķus nedod, kad ir kaut kāda darbība. Parasti suņi, kas ir jau mācīti kaut ko darīt, prezentēs darbu, tas ir normāli. Ja šis suns prot sēdēt, gulēt un riet pēc komandas, un viņš ir pieradis pēc tā dabūt našķus, tad visticamāk viņš man prezentēs šādu darbību, kamēr viņš sapratīs, kad es gaidu no viņa kaut ko citu. Tas, protams, būs process, tas nebūs uzreiz, momentāli, un katru pieskārienu pie rotaļlietas vai pat skatienu mēs varam apbalvot. Tajā mirklī, kad suns uz viņu skatās, labi, es varu pateikt signālu, pieņemsim ar balsi, labi, labi, jā! Lai sunim neapniktu un tas nenogurtu, ik pēc 10 minūtēm tam ir jāļauj atpūsties. Un tikai pēc tam atkal var turpināt. Labi. Vēl nav pagājusi pat stunda, taču Petija jau ir sapratusi spēles noteikumus. Un apzināti norāda uz rotaļlietu. Labi. Jā, labi. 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 Jā. Mantai tiek dots nosaukums suns. Lai suns labāk saprastu uzdevumu, vēlams nemainīt arī balss intonāciju, izrunājot konkrēto vārdu. Kad viņš izrāda interesi, ja agrāk mēs vienkārši viņu apbalvojam, tad tagad mēs liekam virsū to vārdu. Suns. Labi. Suns. Jā, labi. Suns. Labi. Suns. Jā, super! Malacīs, jāpā! Ir! Tagad pienācis laiks apgūt galveno uzdevumu. Atpazīt konkrēto mantu starp pārējām rotaļlietām. Suns. Jā, labi! Jā, suns. Jā!
Rotaļlietas nedrīkst būt līdzīgas, saplūst pēc formas un materiāla. Paskatīsimies, vai tikpat labi Petijai veiksies arī kopā ar saimnieci. Var nolikt mantiņu, kaut kur nomet viņu. Jā. Labi, saki labi. Vari paprovēt vienkārši, vai tev izdo un atbalvo. Ja tev jāpar savu vēlmu viņam palīdzēt. Labi? Mums sinhroni jāpasaka labi. Nekas mācies, viss ir kārtība. Jā, tas normāli ir. Labi. Jāmācās arī ar balsu runāt. Nu, tā kā mācās paslavēts. Un bieži saimnieks nokavē ar paslavu. Viņš nepaslavē tajā mirklī, kad suns prezentē darbību, bet izdara to pēc sekundes, divas sekundēm. Un to vienkārši jāiemācās. Suns. Labi. Tad, kad jūs mācat suni, tad bieža kļūda, ko es redzu, ka saimnieks vēlās aiztikt savu suni. Viņš vēlās viņu pajāt pa galvu vai būžināt tajā mirklī. Bet tad, kad suns koncentrējās, tad viņu nevajadzētu aiztikt. Tas ir līdzīgi, ja jūs risinātu kādu uzdevumu matemātikā pieņemsim, un jums tajā mirklī kāds... Petijas saimniece Inna nemaz nenoliedz, ka sākumā šaubījusies vai pat tiešām iespējams tik īsā laikā apgūt tik sarežģītu uzdevumu, taču par paveikto ir pozitīvi pārsteigta. Mēs turpināsim to darīt, jo tagad viņa jau prot kaut ko, un man ir lielāka motivācija, un arī viņa. Es redzu, kā tas ir iespējams, jā, es domāju, ka mēs darīsim to. Divu mēnešu laikā Inna Petijai apņēmusies iemācīt atpazīt 5 dažādas rotaļlietas. Kinoloģija uzsver, ka šis skaitlis ar laiku noteikti varētu dubultoties. Tagad laiks pamēģināt arī jums. Varbūt tieši jūsu suns būs tas, pie kura brauksim ciemos, lai viņa talantu parādītu visai Latvijai. Pēc saimnieka nāvis, pelēcis vārdā Mišuta kopā ar 15 citiem bēdu brāļiem nonāca Patvērsmes gadīgo darbinieku aprūpē. Runcis, kā jau kaķis Brieduma gados, ir pārliecināts par sevi un savu taisnību. Taču Mišuta ir arī ļoti komunikabls un mīļš. Viņš ļoti ilgojas pēc mājām, kuras varētu saukt par savējām. Runčuks būs ideāls kompanions vecāku gada gājumu cilvēkiem ar mierīgu dzīvesveidu. Nav ieteicams ģimenēm ar maziem bērniem. Raidījuma turpinājumā skatieties, kā notika lielākā kaķa meklēšanas operācija visā Latvijas vēsturē. Vai atrastais Runcis Griķis šīs pūles novērtēja? Un tā, ķepu video konkurss turpinās arī šogad. Konkursā turpina piedalīties visi jūsu iesūtītie video. Tāpēc ķeriet mirkļus ar savu mīluļu trikiem, dziedāšanu un smieklīgajām izdarībām un sūti savu mīluļu video un saņem balvu moderno putekļu sūcēju. Tie ir viņi, kuri dodas medīt tikai naktīs. Tie ir viņi, kuri gatavi stāties pretī gaismai. Tie ir mūsu tumsas pavēlnieki. Šis tumsas pavēlnieks ir pārliecināts, ka lampa ir ar zivju un lielu lopu garšu. Mēs taču zinām, otrā adventa pienākusi, tāpēc kārtībai ir jābūt tik vienu tumsas pavēlnieku mājās. Nē, svecīšu vakars jau bija pagājušo nedēļu. Šonedēļ, lai valda tumsa.
Un tagad uzmanību. Īpaši slēpens video, kur redzam, kā treniņu nometnē tiek sagatavoti nākamie tumsas pavēlnieki. Jūs skatījāties Ķepavas sirds īpašo seriālu Tumsas pavēlnieki. Un tagad kaut kas no dzeltenajām ziņām. Lūk neliels ieskats Rīga Fashion Week. Ja kādreiz dodaties garos pārbraucienos, noteikti ņemiet līdzi šo ceļabiedru. Viņš mums pastāstīs pilnīgi visu. Zuze! Izbeidz! Mierā! Katrs sevi cienošs saimnieks jau zina. Ja suns grib spēlēties, neviena sēta viņam nestāsies ceļā. Tātad sūti savu mīluļu video un saņem balvu moderno putekļu sūcēju. Šorīt viesojamies Valmierā, jo šeit dzīvo un strādā Valmieras teātra aktieris Mārtiņš Meijers. Šī Mārtiņam nebūs parasta darba diena, jo kopā ar viņu ir faraona šķirnes kucīte Nefertiti. And left me in my stately home, blazing on a sunny afternoon. Šis ziemas mēnesis abiem iesācies darbīgi. Aktieri Mārtiņa Meijeram ar lomām izrādēs Muiža Kaņepēs un Emijas Laime. Savukārt viņa faraona suņu meitene Nefertiti pēkšņi sajutusi dabas balsi. Viņai sākās meklēšanās. Ko es nebiju ieplānojis, bet man nepaguva, sākās atkal. Un tagad pēdējās divas nedēļas man lajā pie ārdurvīm, katreiz, kad es pēc mēģinājuma atnāku, man gaida līgavaiņi. Visādi veidi suņi, maziņi, vilki, un sēž un gaida viņu, un tad mēs pēc tam ejam pastaigā, un tad viņi tādā vagoniņā man līdzi staigā. Nefertiti ir radu rakstīja Dižane un Suņuka māsa regulāri suņu izstādēs ieņem godalgotas vietas. Tomēr Mārtiņam tas nav svarīgi. Suns viņa dzīvē ienācis bez nodoma izvērst Titī profesionālo karjeru. Es aizgāju. Es nepiedalījos tādī individuālajā distancē. Un, nu, kamēr manējā stāv malā reja un rūts un mētā zariņa, tikmēr viņas māsa reku pirmās vietas ņem. Es saku, o, tā tas ir. Kamēr viens Brišņikovs, otrs vai ne? Neko, slauka grīdu. Pirms ņemt suni, Mārtiņš veicis rūpīgi izpēti par dažādu šķirņu īpatnībām un rakstura iezīmēm. Tieši tādēļ, ka man ir nekonkrēts darba laiks, tad es gribēju suni, kas nejūku prātā mājās esot viens, teiksim, pār stundas, jo ir suņi, kuriem ļoti grūti vienatni panest. Un es pildīju visādus testus internetā, es meklēju, spētīju suņu raksturus. Es ļoti, nu, faktiski, nu, pusgadu es tiešām tā ļoti izgāju visiem piedāvājumiem, kas šobrīd Latvijā ir kucēnu. Man pārsteidz tas, cik ļoti man sakrīt raksturs. Tas, ka ļoti ilgi pētīju, tas atmaksājās. Ka man sakrīt, nu, kas ir sakrīt raksturs, sakrīt vienkārši šeit pa ielu, viņš iet tādī ātrumā, kādā tev, kāds tev, ir tavs ritmas. Mārtiņš izvēlējies faraonu suni. Par šo suņu senču izcelsmes vietu uzskatāma senā Ēģipte. Pirmā vieta, kad es viņu dabūju, tad es uzreiz kapiem aizvedu. Jo viņi ir dieva Anubisa suņi, visu mirušo dvēseļu, kā saka. Mārtiņš atzīst, ka cilvēki saviem dzīvniekiem nereti mēdz piedēvēt mistiskas īpašības. Viņš uz to raudzījies diezgan skeptiski, taču tad, ko līdzīgu nācies piedzīvot arī pašam. Nu, ausis tik liels cilvēkam nav, ja? Un cirreiz viņi dzird kaut ko, un tad tā, pilnīgs klusums, viņi jau
Tā runājās ar kaut ko. Faraona suņiem piemīt arī kas īpašs, kas viņus atšķir no citu šķirņu pārstāvjiem. Viņi sasarkst. Tās viņa īpatnības. Viņam paliek sarkans ausis, sarkans deguns. Tas nozīmē, ka nav slims, bet ir priecīgs. Arī baltais astes galiņš ir raksturīga šķirnes iezīme. Katrīt nāk un kolēģi prasot ievēmēt sunim aste krējumā. Mārtiņš atzīst, ka suns viņa ikdienā ienesis daudz prieka, kas māca uz pasauli lūkoties daudz vienkāršāk un patiesāk. Ir tāds gleznotājs Frants Marks, un viņam ir glēzni tāds guļošs suns sniegā. Un tāds balts suns tāds saritinājies guļ. Un tāds miers staro no tā visārā. Un no suņiem, no dzīvniekiem vispār, kā saka, viņi nav samaitāti kā cilvēki. Tāpēc varbūt arī visu laiku gribas kādu siltu termoforu blakus. Kas tur ir? Kas tur ir? Kas tur ir? Redzi, skatītājs. Šis ir raidījums Ķepa uz sirds. Man sauc Mārtiņš Meiers. Un kā tevi sauc? Titī. Tu, kas tur? Nu, labdien, Ķepa uz sirds. Nāciet iekšā. Pirms 6 gadiem savā dzimšanas dienā Miķelis dāvanā saņēma mazu kaķēnu, kuru nosauca par Griķi. Runcis lieliski sapratās ar suni Bamsi un vienmēr dodoties uz laukiem Latgales pusē, abi mīluļi tika ņemti līdzi. Un tad pienāca liktenīgā reize, kad Miķeļa tēvam ceļā uz laukiem kādā pieturā vajadzēja apstāties. Šajā brīdī Runcis Griķis neviena nemanīts no automašīnas izkāpa. But I realized that I need you and I wondered if I could come home. Kad tika konstatēts, ka Runcis no auto izkāpis Jēkabpilī, tika uzsākta viņa aktīva meklēšana un sociālajos tīklos ievietot informāciju par Griķi un viņa iespējamo atrašanās vietu. Ar ierakstu sociālajā vietnē Facebook dalījās tūkstošiem cilvēku. Viņam Instagramā ir no Facebook arī savs hashtags Griķa dzīve. Un lūk, iepostēja zem Griķa dzīves hashtaga šo postu. Jā, un brīnumainā kārtā nereāli daudz cilvēki dalījās ar šo ziņu. Kaut arī cilvēku atsaucība bijusi milzīga, Miķelis nav varējis sēdēt rokas klēpī salicis un izdomājis vēl kādu veidu, kā iespējams daudz efektīvāk atrast pazudušo kaķi. E30 klubam, kas ir veca BMW entuziastu pulciņš, bija sezonas noslēguma pasākums. Tajā mēs fotoorientēšanās rallijā ielikām kā vienu no uzdevumiem atrast Griķi Jēkabpilī, jo Griķis pazuda Jēkabpilī. Nu, principā bija trīs iespējamās lokācijas, kur viņš varēja būt pazudis. Tā bija Jēkabpils, Līvāni un Preiļi. Meklēšanā piedalījās 70 cilvēki 30 automašīnās un izbraukājot pilsētas, Runcis atrasts netika. Tomēr pēc aktīvās Griķa meklēšanas Miķelis sasniedza kāda nepatīkama ziņa. Kāds no kluba bija ieraudzījis sabrauktu rižu kaķi. Netālu no vietas, kur bija Griķis pazudis un pasniedz šo informāciju, kas mazliet apbēdināja. Bet es ļoti cerēju, ka Griķis ir gudrāks un izrādās, ka viņš ir. Pagāja mēnesis, un kad šķita, ka Runci vairs nekad nebūs lemts redzēt, viņu ievērojusi kāda kundze, kura Jēkabpilī darbojas biedrībā par ķepām. Viņa bija pārbaudījis, vai viņa tur viss ir kārtībā. Ar pie vētārsta aizvedus un izdarījis visādas lietas, pabarojusi. Un konstatējis, ka kaķis neēd neko izņemot malto gaļu. Nu, it kā gandrīz mēnesi uz ielas nodzīvojis, bet tāpat baigies princis viņš ir. Nu jā, tā viņi bija konstatējuši šo faktu. Ielikusi draugos sludinājumu, ka ir atrasts kaķis un meklē saimnieku. But I realized that I need you and I wondered if I could come home. Ieraugot abus sludinājumus, kāda kundze no Līvāniem, nekavējoties sazinājusies ar Miķeli un kaķis, ātri vien nonācis savās īstajās mājās. Tas bija tā kā vēlreiz man viņu uzdāvināt uz dzimšanas dienu. Tas bija tā forši. Tā kā ik pēc 6 gadiem man tiek uzdāvināts Griķis. Tomēr, kā atzīst Miķelis, Runča reakcija, atkal ieraugot saimnieku, viņu nav pārsteigusi. Tieši tas, ko es gaidīju. Bija nu, tāda akmens seja, nu pilnīgi neviena emocija. Tas bija, nu, man jau likās, ka tā būs. Miķelis ir ļoti pateicīgs visiem, kur iesaistījās Griķa meklēšanā, un novēl ikvienam nezaudēt cerību un atbildību par savu mīluli.
ja uzņemās rūpes, tad ir jāuzņemās arī atbildība un ir jārūpējās līdz galam. Nu, respektīvi, ja pazūd, tad ir jāmeklē un, ja teiksim, pieņem aprūpē, tad nevar aizvest pēc 3 gadiem, piemēram, uz patvērs. Besides, maybe this time is different. I mean, I really think you like me. Tas arī šoreiz ir viss. Par jūsu mīluļu stāstiem, darbiem, nedarbiem un jaunu sižetu idejām rakstiet mums uz info@ķepauzsirds.lv. Tiekamies kā ierasts sestdien. Atā! Grīķa saimnieks lohs! Jā! Grīķim liek salaveča kostīmam vilkt. Ņu, jā!